Re, viss ēters ir te! Aprit gads kopš novados, ka Latvijas-Baltkrievijas robežu izsludināja ārkārtējo situāciju nelegālās migrācijas dēļ. Viņa atteica, ka gada laikā valsts robežas nelikumīgas šķērsošana, no tās ir bijusi atturēta vairāk nekā 6,5 tūkstoši cilvēku. Un jāatgādina, ka valdība vakar arī pagarināja ārkārtējo situāciju vēl līdz 10. novembrim. Tiesa jau iepriekš šī praksa nelaist imigrantus Latvijā un liek šeit saņemt patvērumu, ir kritizēta no apvienoto nāciju arī no Eiropas Savienības amatpersonu puses. Gan par šiem pārmetumiem, arī bēgļu tiesībām un arī par citiem iedzīvotājiem ļoti būtiskiem jautājumiem. Šorīt saruna ar tiesību sargu Juri Jansonu. Labrīt. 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 Sāksim tiešām ar bēgļiem un valsts robežu. Kritika par Baltijas valstu un Polijas rīcību Baltkrievijas hibrīda kara gadījumā jau ir bijusi agrāk, arī jāteica starptautiski. Un saprot, ka pašlaik arī ar Amnesty International Eiropas reģionālā biroja direktoru Nilu Mužnieku jums tādu viedokļu sadursmi sūtījusi esat vēstuli. Jūs nepiekrītat, ka faktam apgalvojumam šajā ziņojumā, ka robežsardze būtu pielietojusi spēku pretiesiski atgrūžot migrantus. Redziet, tas, ko viņi ir savā ziņojumā nopublicējuši par Latviju, tas man vispār nav saprotams, jo tā saruna, kad mums bija klātienē ar Nilu Mužnieku un viņa kolēģi, tad faktiski mēs jau ar argumentiem pamatojām mums, teiksim, to pozīciju. Un tas, kas ir viņu ziņojumā, tas patiesībā ir melīgi, es teiktu tā. Amnesty International ziņojums par Latvijas situāciju ir melīgs. Diezgan sagrozīts, es teikšu tā. Pat atļaušos teikt, jā, kad melīgs. Vai jūs ar iemeslu tam? Jā, tieši motivācija kaut kādu, vai tā ir vienkārši, nezinu, nolaidīga, viegliprātīga pieeja? Nekompetence, neprofesionālitāte. Grūti par to man būs kaut ko spriest, bet visticamāk viņiem ir kaut kā jāatražo sevi. Tas ir vienīgais, kas man nāk prātā. Pārmērīgi netiražējot varbūt visus, kā jūs sakat, neprecīzos faktus vai melīgu informāciju, tomēr tad kas ir šīs galvenās lietas, lai mēs arī šo otras puses pozīciju izstāstam, uz ko tiek norādīts? Jā, redziet, attiecībā par tiem, tā teikt, Baltkrievijas nelegāliem migrantiem. Ja mēs skatāmies no starptautisko tiesību viedokļa, tad viņiem īsti nav pamata prasīt starptautisko aizsardzību. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi ir legāli ieradušies valstī, proti Baltkrievijā. Tātad ar legāliem dokumentiem, un ja viņi grib nonākt Eiropas Savienībā, tad viņi to var izdarīt legālā veidā, nevis vienkārši ar šo nelikumīgu robežu. Pirms vairākiem mēnešiem arī tika publicēts tāds ziņojums, raksts, diezgan plaša publikācija, kur tika apgalvots, ka Latvijā šie bēgļi tikuši spīdzināti, ka Latvijas tiesības sargājušās iestādes ir ārkārtīgi nežēlīgi pret viņiem izturējušās. Vai jūsu rīcībā ir kāda informācija par šo? Mūsu rīcībā nav informācijas par to, ka tie nelegālie migranti bēgļi būtu spīdzināti. Turklāt man kolēģi, un es arī pats esmu bijis uz robežu, man kolēģi regulāri ir monitoringa vizītēs uz robežu un, tā teikt, arī kontrolu punktos, tur, kur legāli ukraiņi ierodās. Un man jāsaka tā, ka mūsu dienesti faktiski savu iespēju robežās dar to vislabāko. Tad arī šie apgalvojumi varētu būt vismaz sadomāti? Visticamāk. Es gribētu zināt, kas ir tie informācijas avoti, no kuriem viņi ir smēlušies šīs ziņas. Jo mūsu rīcībā tiešām nekā tāda nav. Tad ir bijušas situācijas, kur robežsargi ir apvainot, ka viņi tur izmanto kaut kādas elektrošoks un tā tālāk. Viņiem nemaz tāda nav. No tāda starptautiskā tiesības skatu punkta, varbūt tiešām neapzinoties šo vietējo situāciju, nepārzinot šo Irāku, Afganistānu, dažādu izcelsmes valstu cilvēku nonākšanu Baltkrievijā legāli ar ieceļošanas dokumentiem, varbūt tiešām var šķist, kā tad var nelaist pār robežai, neizskatīt patvērumu lūgumu pieteikumu, un sevišķi, ja ir augsts laiks, ģimenes ar bērniem, kuras vienkārši tiek atspiestas atpakaļ un turētas otrā pusē robežai. Šie argumenti, kāpēc tie ir, šeit saduras vai te vispār ir pretrunas starp starptautiskām tiesībām un vietējām, kur tad tā patiesība pa vidu, kā to noskaidrot un pareizi pasniegt? Tas viņu ziņojums, drīzāk paziņojums, tas ir jau par diezgan sen, tā teikt, pagātni. Ja? Tas nav nekas aktuāls un svaigs. Sākotnēji tiešām robežsardzēji, tie bija lieli izaicinājumi, ko darīt, kā rīkoties. Tas ir viens, otrs, protams, mēs arī pieslēdzāmies, iesaistījāmies, un kur ir ģimenes, bērni, kur ir acīm redzami, kur ir personas ar kādu invaliditāti, tad tur pret ikvienu šiem no cilvēkiem jāizturās ar individuālu pieeju.
Un tur bija arī izņēmuma gadījumi, cik, nu, protams, tika bet... izskatīt šīs lietas. Nepārāk laba situācijas izpratne, tad es tā secinu, apkopojot šo tēmu vēlreiz, ja? Vietējās. Nu, ļoti tendenciozi. Ļoti tendenciozi, un mēs esam arī konsultējušies ar ārlietu ministriju, nu, teiksim, šajā sakarā, ko darīt, un, protams, ar iekšlietu ministriju, un esam nosūtījuši arī vēstuli, nu, teiksim, kādam no vēstniekiem. Vēstuli kādam no vēstniekiem esat nosūtījuši. Labi, tas tik tālu par šo tēmatu, bet vēl arī citas, protams, aktualitātes, un viens no tiem ir sociāla ekonomiskā situācija. Rudenī ir gaidāms ārkārtīgi strauši, protams, cenu leciens apkurē. Daudz jau tagad arī šos izlīdzinātos gāzes maksājumus ir saņēmuši, un daudz grūtību, visticamāk, būs vēl vairāk grūtību daudziem iedzīvotājiem. Vai iedzīvotāji jau vēršas arī pie tiesību sargu par šiem jautājumiem? Ir jautājumi, bet man jāatgādina, ka mēs esam vairākās satversmes tiesas lietās vinējuši valsti, ja, par socioekonomiskām tiesībām. Un jāsaka tā, ka valsts vēl joprojām, manā ieskatā nav izpildījusi to, kas ir ierakstīts satversmes tiesas spriedumos. Un proti, tad tur ir pateikts, ka cilvēkiem ar minimāliem ienākumiem, ja mēs runājam par minimālām pensijām, vecuma vai invaliditātes pensijām vai GMI vai valsts sociālā nodrošinājuma pabalsts, cilvēkam ir jāspēj nodrošināt pamatvajadzības. Ja, tad mājoklis, veselība, uzturs, apģērbs un tā tālāk. Turklāt, tur ļoti konkrēti ierakstīts arī tas, ka valstī ir jāizstrādā teiksim, pētījumos un empirikā tādu balstītu metodoloģiju, lai tad pienācīgi var aprēķināt, kādiem tad ir jābūt tiem minimāliem ienākumiem. Tas nav izdarīts vēl joprojām. Kaut vai piemērs, ja, teiksim, GMI ir paaugstināts līdz 109 eiro mēnesī no 64, ja, bet jūs, ko tad cilvēks var atļauties nodrošināt sev? Kā šajā kontekstā, starp citu, vispār ar cilvēku tiesību aizsardzību un ievērošanu varētu būt pat, ja cilvēks ne ar minimāliem ienākumiem, pat ar valsts atbalstu iespējams, tik un tā pie ļoti straujā apkursa cenu lēciena varētu nespēt pilnvērtīgi nodrošināt šīs minimālās vajadzības, kurās, kā minējāt, arī ietilpst mājoklis. Un mēs zinām, cik liela apkursa summa. Jā, riski, protams, pastāv un valdībai un pašvaldībām ir, teiksim, jāmeklē kaut kādu risinājumu, jo pretējā gadījumā, kā tad, ja cilvēks nespēj samaksāt augstos rēķinus, ja, objektīvi iemeslu dēļ, tāpēc, kad, piņemsim, elektrība un gāzes cenas ir strauji pieaugušas, tad, lai cilvēks nepalikt bez mājokļa, ir jārod risinājumi. Bet cik tālu mēs tad varam iet atbalsta pasākumos, tur zināmā mērā ir jāuzņemās arī tādi riski pašiem iedzīvotājiem, jāveido kaut kādu uzkrājumu vai kā citādāk. Jo droši vien ar kaut kādu vai satversmes vai citu tiesību spriedumu likt budžetam izmaksāt vēl lielākus pabalstus šajā situācijā, ka tāpat jau, cik mēs zinām, cik mēs esam uz parādu arī spiestī šo atbalsta paketu veidot valstī, tad tas diez vai ir ceļš, vai ne? Visticamāk. Un jāsaka tā, ka sociāla ekonomisko tiesību jomā faktiski mēs esam vieni no tādiem pionieriem vai tādi ļoti aktīvi, kas bija arī ANO līmenī cilvēktiesību institūcijās pievērsuši uzmanību tam, ka tātad socioekonomika ir jānodrošina pretējā gadījumā par pilsoniski politiskām tiesībām mēs varam aizmirst. Ja cilvēks ir bez veselības, bez izglītības, bez ienākumiem, viņš nedomās par vārdu brīvību vai pulcēšanos brīvību. Bet par pilsonisku politiskām tiesībām tomēr paturpināsim. Rudenī gaidāmas vēlēšanas jau pavisam drīz un ļoti būtisks jautājums cilvēkiem ar invaliditāti. Būs tieši vēlēšana pieejamība tīri fiziski, kā viņiem aiziet, tikt, nobalsot vai pie viņiem atnāks mājās. Kā jūs redzat, vai Latvijā šajā ziņā viss ir sakārtots? Nē. Nav sakārtots, un mēs esam apsakojuši arī, teiksim, vairākus, tā teikt, potenciālos vēlēšanu, šos te objektus, vēlēšanu iecirkņus, un jāsaka tā, ka no pieejamības, piekļuvis viedokļa, ja, tātad, mēs esam lielu izaicinājumu priekšā. Kā šos izaicinājumus, tagad līdz vēlēšanām droši vien, ka novērst ir pagrūti, bet ko darīt?
Nu, jāmeklē risinājumu, un ir pašvaldības, kas ir jāsaka tā, kas nu, tiešām iedziļinās tajā problemātikā un nu, izturās ar cieņu arī jā, pret ikvienu savu pašvaldības iedzīvotāju, bet ir pašvaldības, kas nu, vienkārši negrib saprast vai vienkārši ignorē to. Kuras nu, un cik... ir tās negribīgās pašvaldības? Nu, tas ir vairums. Vairums. Nu, jāpiebilst gan, ka, protams, vēlētājiem, kuri nevar, piemēram, tikt no mājām ārā, ir iespēja arī izsaukt pie sevis centrālās vēlēšanas Tieši komisijas. Tieši tā. Ne, tie mehānismi jau ir, bet te jau mēs runājam par cilvēku cieņu un par iespēju ikvienam dzīvot sabiedrībā. Nu, tad, nu, respektīvi, izmantot visas tās iespējas, ko izmanto jebkurš cilvēks. Vēl viens jautājums būtisks ir bērnu tiesības, un šajā kontekstā noteikti jāvaicā par izglītības likuma grozījumiem, kuros, kā saprotu, iespēju direktoriem paredzētu būt izslēgt vardarbīgus, jāteic, bērnus ar uzvedības problēmām un traucējumiem no skolas. Jūs esat norādījis arī, kā tiesības sargs, ka nav šis risinājums bērna labākajās interesēs, gan no izglītības, gan arī no attiecīgas socializācijas viedokļa. Bet kā tad paliek ar to socializāciju, šis bērns, kurš tiešām traucē? Gan vienaužie mācību procesu, varbūt arī skolotāji apvaino, ja viņš saglabāts tiek šajā klasē, un neviens neko īsti nevar izdarīt. Tas mēdz būt gadījumi. Ne sociālai pedagogi, ne vecāki, neviens netiek galā. Tad kāds tad izēju tiesības sargs piedāvā? Nu, tas, ko mēs piedāvājam, nu, pirmām kārtām, protams, neizslēgt tos bērnus, bet faktiski nu, strādāt ar nu, tiem cēloņiem, jo nu, tā izslēgšana tas jau vienkārši ir kaut kādas sekas. Ja? Un visticamāk sekas tam, ka kaut kas nav, nu, teiksim, jēgpilni bijis ģimenē, ja, tad skola nav nodrošinājusi arī, teiksim, atbalsta personāla, nu, teiksim, pienācīgā apjomā. Un, nu, principā tas parāda to, ka pašvaldības un skolas mēģina nerisināt, nu, tā teikt, tos cēloņus, bet vienkārši iet vieglāko ceļu. Nu, lai tas bērns sēž mājās. Un tur jums vesels strīpa argumentu pret šo vieglāko ceļu, tā es saprotu, ja tur dažādi. Protams, ne tikai tas, ka bērns nepiedzimst vardarbīgs, bet arī tas, ka protams, viņam tik lieku socializāciju. Protams, jo nu, faktiski, kā mēs redzam, jā, nu, tur ir liels atbalsts arī no arotbiedrības, tur ir, protams, no skolām liels atbalsts. Un, nu, stāties priekšā, nu, piemēram, viens, divi, nu, trīs nu, emocionālas vardarbības nu, kaut kādi momenti, un bērni vienkārši esot mācīties mājās. Skaidrs, ka situācija ir sarežģīta. Nākamnedēļ atgādināsim Saeimas komisijā par šo varētu būt runa, tad vērsīsiet uzmanību uz šo. Nu, mēs esam jau tur diezgan aktīvi piedalījušies, bet nu, pagaidām mēs neesam saklausīti, jo tas nu, sauksim tā, tas lobijs vai tiksim, atbalsts šiem grozījumiem ir tik spēcīgs, ka nu, būs nu, ļoti grūti nu, tā teikt, politiķiem pieņemt attiecīgas lēmumus. Par pusaudžiem vēl pavisam īsi paturpinot, ļoti skaļa ažiotāža bija par šo pusaudžu korekcijas iestādi Naukšēnos. Pārkāpumi konstatēti, bet nu, tagad savukārt tiek celta trauksme par to, kur tad, ko tad darīt ar tiem jauniešiem, kas tur bija. Kā tālāk viņiem būt un ka aizslēdzot iestādi jau problēma neatrisinās? Jā, un attiecībā par Naukšēniem, faktiski tur situācija, nu, jāsaka tā laika gaitā, tikai pasliktinājās, ja, tā tad tur bija, nu, tur savstarpējā vardarbība un tāds, nu, es pat īsti nebūs labs salīdzinājums, bet nu, jau tāda cietuma likuma, ja, lai gan kā mēs labi saprotam, tad tā ir, nu, uzvedības korekcijas iestāde, ja, kur ar tiesas nolēmumu jaunieši tika ievietoti, lai, nu, tiksim, nevis viņiem piespriest kādu brīvības atņemšanu, bet būtu, nu, piespiedu uzvedības korekcijas, nu, programmā. Bet, protams, nekas tur tāds īsti nenotika un diemžēl, man jāsaka tā, kad arī no personāla puses, nu, nebija tā korektākā rīcība attiecībā pret